Re, viss ēters ir te! Bet ādažu bāzē apbalvojumus par teicamu dienestu šodien saņēma Latvijas karavīri, kas atgriezušies no Kosovas. Viņu pirmie pēc 10 gadu pārtraukuma vasarā atsāka Latvijas klātbūtni Kosovā. Kopš Latvija kopā ar citiem NATO partneriem aizgāja no Afganistānas, Kosovā pat laban ir mūsu valsts skaitliski lielākā misija. Vairāk nekā 130 Latvijas karavīri 8 mēnešus uzturējās etnisku konfliktu sašķeltajā Balkānu zemē, īstenojot mieru uzturēšanas operācijas. To laikā mūsu karavīri izpelnījās arī īpašu atzinību par saspringtas situācijas risināšanos Kosovas un Serbijas robežas. Mūsu karavīri uzdevums Kosovā ir īstenot patrulēšanu, ātrās reaģēšanas spēku uzdevumu izpildu un uzturēt kaujas spējas. Arī mums bija saspīlējumi šajā te misijas laikā, lai viņi ir mierīgi, viņi ir samērā stabili, bet riski tur pastāv. Un viņi ir dažādi konflikta cēloņi iespējami, tāpēc arī nākošajam kontingentam mēs to visu nodevām informāciju un tur jābūt gatavam. Uz Kosovu ir devusies jau nākamā mūsu karavīru grupa un saskaņā ar Saeimas lēmumu mūsu karavīri Kosovā dienēs līdz 2023. Gada nogalē.